draugi, esiet sveicināti. Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Turpinot pārdomas par sievas īpašībām un raksturu, un novērtējot to no vīriešu perspektīvas, Sīraha gudrības grāmatai pārmaiņas pēc ir sakāms arī kaut kas labs. Lai gan no šodienas skatu punkta raugoties, atzinīgie vārdi izklausās atbilstoši savai kultūrvidei un savam laikam, pietiekami klišejiski un ierobežojoši. Sievas pievilcīgums ieliksmo vīru, viņas prasmīgums ieļo kaulus. Kunga dāvana ir klusa sieva, izglītoto neatsver nekas. Pievilcīgāka par pievilcīgu ir kautra sieva, par savaldīgu nav vērtīgāka nekā. Kā saule ceļas kunga debes lokā, tā labas sievas skaistums viņas nama rotā. Kā gaisma staro svētajā gaismeklī, tā sejas skaistums ziedošā augumā. Kā zelta stabi sudraba pamatos, tā briedušās kājas krūšu tvirtumā. Līdzīgi kā iepriekšējo Sīraha grāmatas fragmentos, no vienas puses katrs atsevišķi paši par sevi jau šie vērtējumi nav slikti. Pievilcīga, prasmīga, klusa, labi audzināta, kautra, savaldīga. Tās nav tās sliktākās īpašības, kas var piemist sievietei, vai tikpat labi vīrietim. Katrs no šiem personības aspektiem dzīvē var būt noderīgs un palīdzošs dzīves veidošanā un attiecību kārtošanā. Problēma droši vien sākas tajā brīdī, kad visa šīs iezīmes tiek saliktas kopā un padarītas par ideālu, par normu, uz ko tiekties, pēc kā vadīties, kā vērtēt esošās un potenciālās sievas. Droši vien jau nebija domāts slikti, kā jau teikts, atbilstoši sava laikmeta izjūtai. Tas nedaudz atgādina 19. Gadsimta Vācijas impērijas slaveno saukli ar trim K – Kinder, Küche, Kirche. Proti sievietes darbības un dzīves lauks ir bērni, virtuve un baznīca. Sievietes ceļš uz līdzvērtīgu un pilnvērtīgu piedalīšanos publiskajā un sabiedriskajā telpā ir bijis ilgs un grūts. Šajā ziņā Latvijas Republika savu laiku ir bijusi viena no progresīvākajām valstīm, piemēram, vēlēšanu tiesības sievietēm piešķirot 1920. Gadā. Tāda sena demokrātija kā Šveice to izdarīja tikai 1971. Ja kādiem Sīraha gudrības grāmatas piedāvātā sievas ideāla kritika šķiet pārspīlēta un lieka, tad uz mirkli iedomāsimies pretējo. Kā būtu, ja visapkārt tiešos un netiešos veidos tiktu sludināts, kādam ir jābūt ideālam vīram? Pievilcīgam, prasmīgam, klusam, labi audzinātam, kautram, savaldīgam. Un ikreiz, kad tu izkāpsi ārpus bērnu, virtuves un baznīcas robežām, tev sākumā draudzīgi, bet tad aizvien uzstājīgāk atgādinās par tavu vietu. Agri vai vēlu šis lielisko īpašību komplekts sāks likties kā cietums. Tādēļ no savstarpēji uzspiestiem ideāliem vajadzētu izvairīties. Mēs esam radīti kā brīvi cilvēki brīvā pasaulē. Labākais veids, kā dzīvot un sadzīvot, ir vienam otru uzklausīt, respektēt un meklēt kompromisus, kā īstenojot savas vēlmes un mērķus, neierobežot citu cilvēku brīvību un nelikt šķēršļus viņu centienos pēc labākas dzīves, kādu viņi to iedomājas. To varam jau šodien. Lai mums izdodas!